Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šorīt arī visā Latvijā braukšanas apstākļi jau ir apgrūtināti, ceļi ir slideni, tāpat arī ietves un trotuāri. Līdz ar to, kā autovadītājiem, tā arī gājējiem ir jābūt uzmanīgiem, bet braukšanas apstākļus apgrūtina arī nokrišņi. Šobrīd Latvijā daudz vieta ir novērojams gan slaps sniegs, gan arī sniegs. Debesis ir apmākušās un piekrastē jau pakāpeniski arī pastiprinās vējš. Gaisa temperatūra gan ir -1, +1 grādu robežās un līdzīgi būs arī dienas laikā. Debesis būs apmākušās, vietām gan uzspīdēs saule, tomēr arī daudz vietas sniks un vietām arī var putināt, jo pūtīs brāzmaināks vējš. Vēja brāzmas stiprākas būs jūras piekrastē, tur tās sasniegs līdz pat 18 metrus sekundē un gaisa temperatūra būs no -1 līdz +1 grādam, bet uz vakarpusi gan jau tā pazemināsies. Un visā Latvijā tā būs zem 0 grādiem vietām vidzemē pat līdz -7, -8 grādiem. Un arī galvaspilsētā pa laikam ir gaidāma snikšana, tāpat arī slaps sniegs. Dienas pirmajā pusē gaisa temperatūra gan vēl būs ap -1 grādu. Pa laikam uzspīdēs arī saule, bet uz vakarpusi arī galvaspilsētā un pierīgā kļūs augstāks un gaisa temperatūra pazemināsies līdz -2, -3 grādiem. Savukārt tālākajās dienās sals joprojām pieturēsies, daudz viet ir gaidāma arī snikšana un ceļi joprojām būs ļoti slideni, kā arī piesniguši. Tāpat arī saglabāsies brāzmaināks vējš, kas pierims viens sestdien. Un šī brīža prognozes liecina, ka arī nākamnedēļ nedēļas pirmajā pusē vēl ir gaidāms sals.